Anglijā vienos priekos, vai ne? Jā, tur viss notiek, tur kronē, tur atpūšas, tur labdarības pasākums veido, tur dziedās, jā, beigās. Un gribētos pačučēt drusciņā, ja, ka es atceros, tad, ai jā, saldā miegā, bet nē, tā dziesma nemodina uz tādu gulēšanu no rīta. Tā ir tāda aktīvā, līdzdomājošā, varbūt, snauda un pasaules aktualitāte, uz ko mudina grupa Sudden Light savā dziesmā. Ar ai jā, viņa devušies uz Angliju, un arī šobrīd mēs dodamies turp teletiltā, pieslēdzoties viņam. Labrīt, Liverpool! Evald, labrīt! Labrīt, labrīt. Tik tiešām šī nedēļas nogale ir pilna ar notikumiem, gan kronēšana, gan arī Eirovīzijas atklāšanas ceremonija. Un es reiz gribu pateikt, Linda, es atsaucu savu pēdējo tekstu par kā būs, tā būs. Būs ļoti labi. Mēs jau esam gatavi, puiši ir pilnībā gatavi uzstāties, jo šodien arī notiks ģenerāla mēģinājums un mēģinājums, kurā vērtēs to žūrija, visas valstis žūrija, kaut arī balsošanai viņi pusfinālā nepiedalās, bet tas ir domāts dēļ tā, lai, ja kaut kas greizi noies balsošanu, tad tas būs tā kā rezerves variants. Bet vakarā norisinājās arī atklāšanas ceremonija, kur 37 valstis kāpus Tirkijas zilā paklāja un sasveicinājās gan ar Liverpūles mēru, gan arī ar Eirovīzijas organizatoriem un nogāja visus tos, manuprāt, tur bija 200 metri tas paklājs. Kādas valstis gāja nedaudz ātrāk nekā mūsējie, kādas lēnāk, bet kopumā, manuprāt, jūs nebija kādas 2-3 stundas. Mēs diezgan ilgi uzgaidījām, jau citas delegācijas jau atnākušas uz to gala mērķi, bet jūs vēl neesat bijuši. Kur tad jūs tur tik ilgi bijāt? Jā, mēs parunājāmies ar ļoti, ļoti daudziem preses pārstāvjiem no visas Eiropas, no visām malu malām, un mums bija liels prieks savukārt otrā pusē šim te paklājam satikt arī daudzus vietējos atbalstītājus un fanus, un bija ārkārtīgi liels prieks, ka bija gana daudz cilvēku, kas mūs atpazina un kas dziedāja mūsu dziesmu. Un jā, tiešām jautri mums gāja, bet jāsaka, ka bija ļoti daudziem interesi arī par mūsu tērpiem un it īpaši par maniem apaviem, jo es vakar paklāju kāpu ar plikām kājām, jo mēs ar puišiem bijām izdomājuši nedaudz godināt visu laiku slavenāko Liverpools grupu, The Beatles, kas ir bijuši ļoti liela iedvesma mums un ārkārtīgi vispār neparasta grupa mūzikas vēsturē. Un mēs atvainojās. Es atvainojos, man uzreiz arī jāatvainojās rīta panorāmas skatītājiem par to, ka jūs šobrīd neredzēsiet tos kadrus, cik stilīgi izskatījās puiši, jo internets Liverpoolē ir tāds, kāds ir, un materiāls, diemžēl, nav aizsūtījies. Bet jā, turpiniet. Nu jā, un bijām saģērbušies kā Beatles uz Abbey Road's slavenā leģendārā albuma Vāk. Jā, un bija tāda ļoti, ļoti patīkama sajūta tieši šajā pilsētā, tieši Beatles apģērbos kāpt. Un tas deva arī tādu papildus pārliecību un arī prieks, ka to pamanīja ļoti daudz cilvēki. Pamanīja šo atsauksmi un novērtēja. Mārtiņ, kā tev liekas, vai tas adrenalīns un tas uztraukums ar katru minūti pieaug ar vienu vairāk un vairāk? Kā jums? Patiesībā sakot, pēc šādiem jautājumiem viņš pieaug, jo cilvēki jau biežāk prasa, kā ir sajūtas, un stresiņš nedaudz piezogās, bet es domāju, ka mums viss būs labi. Mēs šobrīd esam tikuši ļoti labi galā ar šo te lielo Eirovīzijas stresu un spiedienu, un es ceru, ka tas izdalīsies ļoti līdzvērtīgi uz mums četriem, un ka viss būs ļoti, kā vajag. Kā ir? Vai Latvijas pārstāvi ir gatavi šovakar, tā teikt, uzstāties visu valsts žūrijas priekšā? Es domāju, viss noteikti ir gatavi. Mēs jūtamies ļoti, ļoti mundri. Es domāju, gan paklājas vakardien, īstenībā tās divas stundas pat tiešām paskrēja ļoti, ļoti ātri. Un man liekas, ka tas mums palīdzēja vēl vairāk motivēt vienam otru un saprast, ka mēs varam. Un šodien būs visa diena pilna ar mēģinājumiem, pilna ar intervijām, vēl aizvien, pilna ar visādu veidu video filmēšanām. Es domāju, ka jā, mēs ejam uz pilnu banku un mēs esam gatavi. Bet tā liela uzmanība no pārējām nenogurdina?
Nē, nu, protams, ka tas ir kaut kas jauns un neparasts un jā, reti, kad ir tik daudz, tik liels cilvēku daudzums vēlējies aprunāties, bet nu, mēs jau cenšamies to visu izbaudīt, jo nu, tā ir vienreizēja iespēja mums kā grupai. Nu, tas tiešām ir liels prieks, ka ir tik daudz cilvēku, kas arī novērtē mūsu dziesmu un viņi atnāk ar karogiem, un tas ir ļoti, ļoti sirsnīgi. Un, nu jā, tieši tā mēs to visu nogurumu cenšamies uzņemt enerģiju no atbalstītājiem un pārvērst tādā labā enerģijā. Nu, tad šodien es novēlēšu jums veiksmi visos mēģinājumos izturēt šo dienu, jo būs tiešām gara. Mēs jau 11. Braucam ārā no viesnīcas uz arēnu un tur pavadīsim līdz pat, manuprāt, 11.12. naktī. Un tad rīt jau būs tā lielā diena, kad grupas Sadonlais ar dziesmu Aijā kāps uz pirmā pusfināla skatus ar 4. Kārtas numuru. Turēsim visi īšķus un cerēsim, ka... Nu, beidzot, tiksim tajā lielajā finālā. Kolēģi,